Re, viss ēters ir te! Latvijā atklāta jauna poligrāfijas ražotne, kas specializējas galda spēļu ražošanā. Tā ir Latvijā vienīgā, tā saka uzņēmuma pārstāvs. Latviešu uzņēmēji ir cerība pilni konkurēt ar Ķīnas ražotnēm, kura izmantošana Eiropas uzņēmiem kļuvusi dārga un piegādes nereti kavējas. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Šī ir uzņēmuma Folded jaunā ražotne Latvijā. 22 modernas iekārtas ļaus spēļu ražošanas ātrums strauji palielināt. Izgatavot varēs visu, kas nepieciešams galda spēlēm. Specialitāte gan ir cietā iepakojuma kastes, kuru izgatavošana līdz šim prasījusi arī cilvēku rokas. Ja līdz šim mūsu apstākļos tāda tipa iepakojums tika gatavots daļai izmantojot roku darbu, tad šobrīd mēs šo roku darba īpatsvaru šajā procesā ļoti samazinām un palielināsim automātisko procesu un spēsim saražot lielus tirāžus, un tāpēc mēs fokusēsimies uz eksporta tirgiem. Latvijas tirgus priekš mums būs salīdzinoši mazs. Rūpnīcas plāni tapuši jau sen, bet pēdējā gada laikā kļuvis skaidrs, ka pieprasījums būs arī ārzemju tirgos, saka uzņēmumā. Galvenā lieta, ko mēs esam novērojuši arī komunikācijā ar mūsu potenciāliem un jau esošajiem klientiem, kad pēdējos gados ir parādījušās problēmas ar piegādēm no Ķīnas, ar spēju laikā saražot, spēju laikā piegādāt, un tādā ziņā mēs esam ļoti veiksmīgi trāpījuši, lai gan par šo ražotni sākām domāt un viņu plānot pirms šīm problēmām. Ražošanas līnija izveidēja bija nepieciešams pamatīgas investīcijas. Lai ideja pārvērst par realitāti, piesaistīts 1,7 miljonu eiro kapitāls. Nākamā gada mērķis ir saražot 2,5 miljonus cietās kastes. Tas esot pieticīgs mērķis. Viens no klientiem ir Latvijas uzņēmums Brain Games, kurš ražo galda spēles un eksportē tās uz vairāk nekā 40 valstīm. Tagad Latvijas uzņēmums savu produktu varēs ražot Latvijā. Tas ir kastītes, tās ir kārtis, tās ir puzles, tie ir spēļu laukumi. Viss, kas saistīts ar galda spēlēm un arī komplektēšanu, protams. Līdz ar to mēs no Brain Games perspektīvas esam ļoti priecīgi par šādu ražotni, jo līdz šim mūsu oriģināla spēles mēs esam ražojuši Ķīnā. Un šobrīd mums ir iespēja to darīt šeit Latvijā un tad eksportēt. Uzņēmumā Brain Games norāda, ka pasaulē pieprasījums pēc galda spēlēm ir mazinājies pēc COVID-19 pandēmijas, bet tas nav novērojams Baltijā. Tieši otrādi, uzņēmumā spekulē, ka pandēmijas laikā cilvēki šeit tikai iepazina galda spēles un to kultūrai vēl ir kur augt. Bet lai Latvijā ražotās galda spēles varētu saukt par tiešām Latvijas, uzņēmumā saka, ka nepieciešami vairāki spēļu idejas autori. Pagaidām Latvijā idejas prezentē salīdzinoši maz cilvēku. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.